atpakaļ ļoti labi. Mēdz būt arī sarežģītāk atgriezties auditorijā. Jā, ņemot vērā, ka ne tikai šī gada, bet jau nu, kādu pāris gadu tāda aktuālā tēma ir tiesu neatkarība, tiesu neatkarības un objektivitātes aizsardzība un izaicinājumi Eiropas Savienības tiesiskajā telpā, bet ne tikai, un ka gan Eiropas cilvēktiesību tiesa, gan Eiropas Savienības tiesa, gan Latvijas tiesu sistēma un augstākās tiesas priekšsēdētājs mums ir pievienojies, ir tiešām ļoti dziļi katrs savā, teiksim, kompetencē un perspektīvā iesaistīt šo jautājumu risināšanā. Tad mēs lēmām, ka ir laiks arī runāt par situāciju tiesu varā, jo, protams, ka nu, cilvēktiesības, demokrātija un tiesiskums tā ir tā trīsvienība, kurai ir jābūt vienlīdz esošai, un ja kāds no šiem posmiem kļūst vājāks, tad iestājās domino efekts, un tad aiziet vispārējais, un to mēs pavisam netālu no mums austrumos redzējām, tieši kā tas notika Krievijas federācijā, vispirms sāk ar vien vairāk ierobežot cilvēktiesības, ja? Tad demokrātijas process sāka sašaurināties, un arī tiesu varas neatkarība. Arī nobruka, nu, redzat, un te nu mēs esam, kāds tam ir rezultāts, mēs to redzam. Tādējādi šī tēma tik tiešām ir ļoti aktuāla, un lai cilvēki varētu savas tiesības aizsargāt, mums ir nepieciešams galabeigās efektīvs tiesu mehānisms. Šis panelis ir veidots tieši tā, ka mēs sākam tātad ar starptautisko līmeni, protams, Eiropas cilvēktiesību konvenciju un Eiropas cilvēktiesību tiesu, tad mēs aizējam pārnacionālajā līmenī, tad Eiropas Savienības tiesas pienesums, lai nosargātu tiesiskumu Eiropā un visbeidzot tātad nacionālais līmenis un lūk, tad arī tieslietu padomes priekšsēdētājs, kādi tad ir izaicinājumi, kādi ir risinājumi galvenais, kā mēs sevi stiprinām, jā, es domāju, ka mēs uz to gribētu virzīties. Tā, līdz ar to es došu vārdu tagad Mārtiņam Itam. Paldies, Ineta. Tiesības uz taisnīgu tiesu un tiesu neatkarību kā tā sastāvdaļa. No cilvēktiesību konvencijas viedokļa tas, protams, ir sestais pants, tiesības uz taisnīgu tiesu. Vēsturiski tas ir visvairāk pārkāptākais pants visā Eiropas cilvēktiesību konvencijā. Es speciāli paskatījos statistiku, viņa patiešām ir liela. 36% no visiem pārkāpumiem vēsturiski, kas ir konstatēti, ir sestā panta pārkāpumi – tiesības uz taisnīgu tiesu. Un tur nākamais pants divi tik nav tūmā, ja, procentu ziņā. Un savukārt no visiem šiem pārkāpumiem tie sadalās divās lielās grupās uz pusēm apmēram. Viens ir visas taisnīgas tiesas garantijas, procesuālās garantijas, viena grupa, un otra grupa ir procesa ilgums, kā problēma pati par sevi. Bet kādēļ tas tā ir? Pirmkārtām jau tādēļ, kad ir ārkārtīgi plašs tiesību spektrs, kas ietilpst taisnīgas tiesas jēdzienā sākot no pieejas tiesai līdz pat sprieduma izpildei. Un, protams, arī tiesas ir tās, kuras skata gandrīz vai katru lietu, kas nonāk Eiropas cilvēktiesību tiesā, tad viņas arī ir pielikušas savu roku vai spalvu vai pirkstu, rakstot uz datora, katra konkrēta cilvēka gadījumā. Tādēļ arī tiesu darbs tiek vērtēts Eiropas cilvēktiesību tiesā. Bet tātad bez šīm te procesuālajām garantijām, kas ietilpst taisnīgas tiesas jēdzienā, protams,
tiesas veids, viņām ir daudz fundamentālāka funkcija. Tiesu vara kā viens no varas dalīšanas principa elementiem. Viena no trīs valsts varām. Un tās ietvaros tiesas pilda šo svarīgo funkciju, uzraudzības funkciju par to, kā pārējās varas izlieto savu varu cilvēktiesību jomā attiecībā pret cilvēkiem. Un īpaši pēdējos gados Eiropas cilvēktiesību tiesai nākas saskarties tieši ar šo te taisnīgas tiesas fundamentālo aspektu, kas iesniedzas tiesu neatkarībā un objektivitātē šajos fundamentālajos principos, jo aizvien vairāk acīm redzami parādās lietas, kur citas valsts varas dažkārt neapzināti un dažkārt apzināti iejaucas tiesu varā. Galvenokārt tas izpaužas caur tiesu sistēmas reformām, tiesnešu apstiprināšanas vai atsaukšanas procedūrām, arī disciplināru sodos. Jau pagājušajā gadā es runāju par Islandes lietu Astradsons pret Islandi, kas noteica kritērijus, kā Eiropas cilvēktiesību tiesa vērtē tiesnešu apstiprināšanas procedūru, vai tā ir uzskatāma kā pretrunā esošu taisnīgas tiesas garantijām vai nē. Varbūt es īsi atgādināšu to lietu. Šajā lietā tātad bija jāapstiprina 15 jauni tiesneši Islandē, un tā procedūra tāda, kad ir speciāli izveidota komisija, kas atbilstoši definētiem kritērijiem ranžē visus kandidātus noteiktā secībā. Un tad šis ranžējums nonāk pie tieslietu ministra. Tieslietu ministre šai gadījumā mainīja četrus kandidātus, nesniedzot nekādu pamatojumu. Bet vienkārši četri kandidāti tika mainīti, un parlaments pēc parlamenta noteikumiem viņiem bija jābalso par katru kandidātu atsevišķi, bet viņi nobalsoja par visiem kopā. Un tātad visi šie tiesneši tika apstiprināti, skaitās šie te četri, kurus tieslietu ministre bija ielikusi sarakstā, un tad citi atkal netika apstiprināti. Un kā lieta nonāca Eiropas cilvēktiesību tiesā, tad viens cilvēks, kuru Islandē izskata viņa pārkāpumu par to, ka viņš ir braucis bez tiesībām un narkotisko vielu ietekmē, un tiesas sastāvā, kas izskata viņa lieta, ir bijis viens no šiem četriem tiesnešiem, skata viņu lietu. Un šis cilvēks tātad saka, bet šī tiesa nav izveidota uz likuma pamata, jo ir pārkāpta tiesneša apstiprināšanas procedūra. Islandes augstākā tiesa saka, jā, ir noticis procedūras pārkāpums, jo tieslietu ministre nevarēja bez pamatojuma mainīt, un arī parlamentam principā vajadzēja balsot par katru atsevišķi, bet, neskatoties uz šo procedūras pārkāpumu, šajā konkrētajā lietā nav pamata uzskatīt, ka tiesas sastāvs un tas konkrētais tiesnesis nebūtu objektīvs, un tādēļ ir tiesiskā paļāvība prasa akceptēt šo te spriedumu un faktiski akceptēt šīs te procedūras pārkāpumu sekas. Un tātad jautājums ir tālāk Eiropas cilvēktiesību tiesai, kā vērtēt šo te procedūras pārkāpumu. Un tātad šis spriedums ir svarīgs teiziņā, ka cilvēktiesību tiesa noteica trīs kritērijus, kā vērtēt pārkāpumu. Un pirmais no tiem ir šī te tiesneša apstiprināšanas procedūra, vai tā ir uzskatāma par pretiesisku no 6. panta viedokļa, kas pārkāpa taisnīgas tiesas garantijas vai nē. Ja? Pirmais kritērijs ir jābūt acīm redzamam nacionālā likuma pārkāpumam. Otrais, tam ir jābūt fundamentāla rakstura pārkāpumam, tāda noteikuma, kas ietekmē neatkarīgas un objektīvas tiesas būtību. Un trešām kārtām nacionālo tiesu izvērtējumam, kas skatās uz šo procedūru, ir jāatbilst Eiropas cilvēktiesību konvencijas standartiem. Un šajā lietā Eiropas cilvēktiesību tiesa konstatēja pārkāpumu, jo bija skaidrs, kad ir notikuši tātad šie nacionālā likuma pārkāpumi. Pirmais kritērijs, otrais kritērijs. Cilvēktiesību tiesa uzskatīja, ka tas ir fundamentāls pārkāpums, jo šī te kārtība, tiesnešu izvirzīšanas un apstiprināšanas kārtība, tās mērķis bija nodrošināt, ka tātad tiesnešu apstiprināšanas procedūras mērķis ir novērst izpildvaras iejaukšanos tiesas neatkarībā un nodrošināt parlamenta kontroli pār izpildvaru.
un tāds ārkārtīgi svarīgs mērķis un uzstādījums. Savukārt, attiecībā uz trešo kritēriju, uz augstākās tiesas izvērtējumu, cilvēktiesību tiesa uzskatīja, ka augstākā tiesa neņēma vērā plašāko kontekstu un sabiedrības interesi uz to, ka ir jāpastāv šai neatkarīgai un objektīvai tiesu sistēmai, bet šauri palūkojās tikai kādas sekas bija nepareizi apstiprinātiem, neapstiprinātiem tiesnešiem konkrētajā lietā. Faktiski tādā veidā leģitimējot fundamentālu procedūras pārkāpumu. Un līdz ar to augstākā tiesa nepildīja savu svarīgo uzraudzības lomu par to, kā varas dalīšanas princips tiek īstenots valstī. Šī lieta tātad nosaka šo kritēriju, kā vērtē tiesneša apstiprināšanas procedūru. Tālāk, protams, pavisam nesen un aizvien vairāk cilvēktiesību tiesa konstatē pārkāpumus lietās pret Poliju. Kā pirmā no tām ir jāmin lieta Grzeda pret Poliju, ko Lielā palāta izskatīja, un tā ir nedaudz specifiskā kontekstā, jo tā nav par tiesneša apstiprināšanu, bet par tiesnesi, kurš zaudēja amatu Polijas tieslietu padomē. Tur tātad likumdošanas reformas skar ļoti, ļoti daudz un dažādus tiesu līmeņus, un tai skaitā arī tieslietu padomi. Un tātad tieslietu padomē Polijā ir ārkārtīgi svarīga funkcija. Viņa izvirza vērtē tiesnešu kandidātus uz apstiprināšanu tiesnešu amatā. Un tieslietu padomes locekļus ievēlēja tiesneši kopsapulcē, paši tiesneši ievēlē. Un tika veiktas likumdošanas izmaiņas, vairāk tiesneši neievēlē locekļus, bet gan Seims, tātad parlaments, ievēl šīs tieslietu padomes locekļus, kur uzreiz ir tiesu neatkarības jautājums problemātisks kļūst. Turklāt vēl arī tas tika izdarīts tādā veidā, ka esošie padomes locekļi zaudēja savu termiņu 2 gadus pirms pilnvaru termiņa beigām, ja nesagaidot viņu pilnvaru termiņa beigas. Un tātad viens no šiem te locekļiem, tātad Grzeda, sūdzas Eiropas cilvēktiesību tiesā, bet viņš sūdzas 6. Panta kontekstā tiesības uz taisnīgu tiesu, par to, ka viņam nebija pieejama tiesa vai cita procedūra, kurā varētu sūdzēties par to, ka viņš pretiesiski ir zaudējis amatu tieslietu padomē. Nu, no konvencijas viedokļa, es jau iepriekš iezīmēju, tas nav tāds pilnīgi tieši atbildi uz jautājumu, vai šis jautājums piekrīt sestajam pantam, ja, jo runa ir par amatu tieslietu padomē, un 6. Pants runā par apsūdzību kriminālu procesā vai par civilām tiesībām un pienākumiem, kas ir nu, visi civiltiesība jautājumi, kur ietilpst jautājums, vai šis jautājums vispār ietilpst 6. Panta tvērumā, un šeit ir tas Eskelainena tests, ja no Eskelainena lietas proti, bet tā prezumpcija ir, ka visi jautājumi piekrīt, 6. Pantam arī šādi te amati tieslietu padomē, ja vien nacionālais likums skaidri nepasaka, ka nav pieejas tiesai tieši šādā gadījumā, un ja šāda pieejas liekšana tiesai ir pamatot ar sabiedrības interesēm. Un interesanti, ka šajā gadījumā, tātad, kad cilvēktiesība tiesa vērtēja, vai 6. Pants ir piemērams vai ne, viņi uz pirmo kritēriju neskatījās, viņi uzreiz skatījās uz otro kritēriju, uz sabiedrības interesēm. Un sāk ar to, ka likums, kas varētu būt vērsts pret konkrētām personām, ja, teiksim, lai nomainītu locekļus padomē, pēc savas būtības nevar atbilst sabiedrības interesēm. Un ja ir strīds par tiesneša funkcijām, tad vienmēr ir jāvēlta pienācīga uzmanība tiesu neatkarības aspektam. Un tālāk šajā specifiskajā kontekstā tiesu neatkarības princips ir attiecināms ne tikai uz tiesneša tiesas spriešanas funkciju, bet arī uz citām oficiālām funkcijām, kas ir cieši saistītas ar tiesu sistēmu. Un šajā gadījumā tieslietu padomē ir īpaša loma tiesu neatkarības nodrošināšanai, jo viņai ir šī svarīgā tiesneša apstiprināšanas funkcija. Un šajā gadījumā tas, kad
tieslietu padomes loceklis tātad zaudēja savu amatu priekšlaicīgi un tiek mainīta kārtība, kādā tiesnešu apstiprināšana turpmāk notiks, to nevarēja pamatot, nav objektīva pamatojuma ar tiesiskas valsts interesēm šādā gadījumā. Tādēļ cilvēktiesība tiesa konstatēja šo te otro kritēriju, ja, kad nav sabiedrība, atbilstība, nevar pamatot ar sabiedrības interesēm šādā situācijā liekt pieju tiesai, izskatīt jautājumu par to, kad amats tieslietu padomē šādā veidā ir zaudēts. Tātad sestais pants ir piemērojams uz šo gadījumu. Nu, un vērtējot pēc būtību, cilvēktiesību tiesa uzskaitīja visas reformas, kas saistītas ar tiesu sistēmu Polijā, un tas ietver konstitucionālās tiesas tiesnešu pretiesisku ievēlēšanu, tieslietu padomes pārveidi, tātad augstākās tiesas reforma, tieslietu ministra pilnvaru palielināšana kontrolē pār tiesām un tiesnešu disciplināru atbildību un atsaucās uz jau esošajiem spriedumiem, kur konstatēta taisnīgas tiesas pārkāpuma Polijas kontekstā, uz Eiropas Savienības tiesas analīzi, uz Polijas augstākās tiesas un augstākās administratīvās tiesas lēmumiem, kas arī pašas jau konstatēja pretiesisku šīs te likumdošanas reformas Polijā. Un cilvēktiesību tiesa secināja, ka Polijā izpildvara un likumdevēja vara ir iejaukusies tiesu varas darbībā un ka tās neatkarība un atbilstība tiesiskas valsts principam ir būtiski vājinātas. Faktiski tā ir lielās palātas lieta, kura tā kā apkopo visus problēmu aspektus, tā kā sasumē tiesu neatkarības jomā. Nu, un tad es gribu minēt no visām Polijas lietām vēl vienu, kas ir ļoti svarīga. Tā iesniedzējis šai lietā ir viena juridiska persona, Advance Pharma kompānija, jo šī lieta ir svarīga attiecībā uz sekām, kas izriet no tā šādā pretiesiskā procedūrā apstiprināta tiesas sastāv. Tiesneši, kurš tātad skata lietu, kādas ir sekas tam. Šajā gadījumā vienkārši strīds bija kompānija tiesājās par kompensāciju no valsts iestādes, un lietā, kas tiesas sastāvā augstākajā tiesā, augstākās tiesas civillietu palātā, trīs tiesneši, kas skatīja, visi trīs bija iecelti amatā tātad jau pēc tieslietu padomes reformas, kad tās locekļus iecēla Seims, nevis tiesnešu kopsapulce. Un iesniedzējs teica, ka vienkārši tiesas sastāvs vairs nav izveidots uz likuma pamata. Un cilvēktiesība tiesa pieminēja šos te minētos trīs kritērijus no Astradsona Islandes lietas, un konstatēja divus acīm redzamus pārkāpumus, nacionālā likuma pārkāpumus, attiecībā uz to, ka tiesnešus apstiprina pēc tieslietu padomes ieteikuma, kas vairs nebauda neatkarības un objektivitātes garantijas. Un vēl prezidents bija apstiprinājis augstākās tiesas tiesnešu samatā, ignorējot augstākās administratīvās tiesas lēmumu, ar kuru tā apturēja un vēlāk atcēla tieslietu padomes rezolūciju par attiecīgo tiesnešu ieteikšanu apstiprināšanai. Ja, tā kā prezidents ignorēja faktiski augstākās administratīvās tiesas lēmumu un apstiprināja tiesnešu samatā. Cilvēktiesība tiesa pateica, ka šie likuma pārkāpumi atņēma leģitimitāti augstākās tiesas civillietu palātai, kas izskatīja iesniedzēja lietu tik lielā mērā, ka pati tiesības būtība uz ar likuma izveidotu tiesu ir pārkāpta. Un tātad process augstākajā administratīvajā tiesā arī tika ignorēts un nav ziņa par citiem efektīviem tiesību aizsardzības līdzekļiem, kurā iesniedzējs varētu apstrīdēt šo tiesas sastāvu un konstatēt tātad sastā panta pārkāpumu. Šī lieta ir svarīga ar to arī, ka cilvēktiesība tiesa uzlika Polijai par pienākumu veikt vispārējos pasākumus. Tātad es jau minēju, ka var būt gadījumi, kad atsaucoties uz konvencijas 46. Pantu, tiesa uzskata, ka, lai novērstu šo problemātisko situāciju, valstī ir jāveic kādi vispārēji pasākumi.
Un šai gadījumā cilvēktiesība tiesa konstatēja, ka tā kā tiesnešiem pašiem tika liekta iespēja ievēlēt tieslietu padomus locekļus un likuma izmaiņas ļāva izpildvarai un likumdevēja varai tieši un netieši iejaukties tiesnešu apstiprināšanas procedūrā, tad tieslietu padomus darbība pēc tās reformas rada sistēmisku disfunkciju un var novest pie tālākas tiesiskuma krīzes Polijā. Tādēļ Polijai ir jāizdara nepieciešamie secinājumi un jāveic attiecīgi pasākumi, lai atrisinātu problēmu, kas ir pārkāpuma pamatā, un novērstu līdzīgus pārkāpumus. Nu, faktiski tā ir tāda strupceļa konstatācija. Ja? Faktiski jebkurš tiesas sastāvs, kurā ir tiesneši, kas apstiprināti pēc tieslietu padomas reformas, faktiski ir neatbilstoši konvencijas 6. Pantam. Un ja Polija neveic nespēr atbilstošu soļus, un kā jūs redzat, te vispārējie pasākumi ir formulēti ļoti vispārīgi, atstājot ļoti plašu rīcības brīvību valstī Polijai tātad lemt, kā viņa labo šo situāciju, bet ja Polija to nedara, un arī tādā veidā, kas ir atbilstoši, protams, konvencijas standartiem, tad automātiski tiek ģenerēti taisnīgas tiesas pārkāpumi jebkurā lietā. Jā, var teikt, ka cilvēktiesība tiesa ir iestājusies pozīcijā un, manuprāt, pamatotā pozīcijā, jo tās reformas, kādas Polijā ir notikušas, viņas, kā cilvēktiesība tiesa konstatējas, viņas nav savienojumas ar tiesu neatkarības, objektivitātes principiem un arī ar tiesiskas valsts principu. Vēl es varu minēt, tikai ieskicēt vēl vienu lietu Zureks pret Poliju, kur var parādīties arī citas tiesības iesaistītas. Proti arī šai gadījumā tieslietu padomes loceklis zaudēja amatu tieslietu padomē, bet viņš arī bija runas vīrs reģionālajā tiesā, un viņš zaudēja šo amatu, un viņš sūdzējās ne tikai par 6. Pantu pārkāpumu, kas tika konstatēts, bet arī par viņa vārda brīvības pārkāpumu, jo viņš teica, ka tie pasākumi, kā pret viņu vērsās, tas, ka viņš zaudēja šo te runas vīra amatu savā reģionālajā tiesā, kur viņš turpināja būt tiesnesis, viņam tika veikts finanšu deklarāciju audits, tika veikta pārbaude par viņa darbu kā tiesnesim, ka tie tika vērsti pret viņu tādēļ, ka viņš iestājās par tiesiskumu un tiesu neatkarības aizsardzību. Un cilvēktiesība tiesa lietas apstākļos piekrita viņam un konstatēja cilvēktiesība konvencijas 10. Panta arī vārdu brīvības pārkāpumu. Tā kā, tas, zinām, arī ieskicē šo te problēmu apjomu, bet arī to, ka runa ir, var nebūt tikai par konvencijas 6. Pantu, bet arī citas tiesības var tikt skārtas, ja valsts vēršas pret tiesnešiem. Jā. Paldies. Paldies Mārtiņam. Nu jā, es domāju, ka tie daži komentāri, kurus es sniegšu, viņi tiešām turpina ļoti veiksmīgi to pašu, uz tā paša viļņa, uz kura ir Eiropas cilvēktiesība tiesa. Tā nu tas sanāca, ka chronoloģiski tā bija Eiropas Savienības tiesa, kas pirmā, kurai pirmai sanāca pieskarties situācijai, kas sākās Polijā ar tiesu varas reformu. Proti, es jau esmu minējusi arī iepriekš gan AK spriedumu, gan arī pārkāpumu procedūru, kuru komisija ir rosinājusi pret Poliju, ir diezgan daudz tātad Eiropas Savienības tiesas spriedumu, kuros Savienības tiesai tika lūgts skaidrot to vai citu Savienības tiesību aspektu tieši šajā kontekstā, kad bija ļoti, ļoti lielas bažas par to, kādu iemeslu dēļ un kāds būs rezultāts tām reformām, kuras veic Polija. Un savukārt Eiropas cilvēktiesība tiesa, protams, jo tas loģiski, chronoloģiski, kamēr izsmeļ visus nacionālos aizsardzības līdzekļus, līdz ar to chronoloģiski Eiropas cilvēktiesība tiesa saistībā ar Polijas lietām
nācās iesaistīties šajā stāstā mazlietiņi vēlāk ar tādu nobīdi. Bet, lai es varētu izskaidrot, kā Eiropas Savienības tiesa skatās uz šo, man ir jānorāda uz tām vietām, tātad primārajos tiesību avotos, kurus mēs izmantojam, un arī jāatsauc jūs atmiņā Portugāles tiesnešu asociācijas nolēmums, kurš tātad vēl tika pieņemts kaut kad 2016. Gadā. Tas, ko jūs redzat, ir attiecīgi 19. Panta pirmā punkta daļa, kuru toreiz interpretēja Savienības tiesa, Portugāles tiesnešu asociācijas lietā, kur cits starp tiesnešu referents bija mūsu pašreizējais valsts prezidents. Un tā bija pirmā lieta, kurā tik tiešām tiesa atvasināja ārkārtīgi svarīgu principu no minētā 19. Panta otrā, otrās daļas vai otrā, faktiski tā ir daļa tajā struktūrā. Un šo daļu interpretēja tādējādi, ka Eiropas Savienības funkcionēšana un tiesību efektīva piemērošana prasa to, lai dalībvalstīs darbotos neatkarīgs un objektīvs tiesas. Un tā loģika ir tāda, ka, kā es jums teicu jau mazliet iepriekš, Eiropas Savienības tiesību telpa ir tik ļoti cieši savstarpēji saistīta un integrēta, ka, ja mums būs Eiropā tiesneši, kuri nav neatkarīgi, bet kuriem ir jāpiemēro Eiropas Savienības tiesības, jo tās ir faktiski nacionālās tiesības, ja? Nu, tad Eiropas Savienība tā nevar funkcionēt. Un, protams, ka jo lielāka paliek Savienība, šobrīd 27, bet tas neapstāsies, jo svarīgāk paliek tomēr nu, tāda diezgan stingra nostāja ja, šajos jautājumos. Nu, lūk, tātad tas notika Portugāles tiesnešu asociācijas lietā. Nākamais, ja jūs skatāties uz, jāsaka tā, tas, kas ir pērle Eiropas Savienības kronī. Ja mēs par Eiropas cilvēktiesību tiesu runājam, ka tā ir individu sūdzība pret valsti, tad runājot par Eiropas Savienības tiesību sistēmu pērle, tajā tiesību sistēmā ir tas, ka nacionālā tiesa, tieši nacionālās tiesas ir tās, kas darbina Eiropas Savienības tiesību telpu un to darbina ar prejudiciālā nolēmuma procedūras starpniecību. Un 267. Pants ir tieši tas, kurš nosaka pamatus tiesības nacionālai tiesai būt nepārtrauktā dialogā ar Eiropas Savienības tiesu, tad, kad piemēro Eiropas Savienības tātad nu, attiecīgi dažādās izpausmēs Eiropas Savienības tiesību aktus. Un tas ir nākamais elements. Protams, ka mums ir vajadzīgs Eiropas Savienības motors. Jūs viņu pašreiz redzat, ja, 267. Panta izpildījumā. Tas ir motors, tas ir tas, kas darbina, tā ir tā dzīvība ja, šai tiesību sistēmai. Un ja nacionālā tiesa, kura vēršās Eiropas Savienības tiesā ar jautājumu par interpretāciju, nav neatkarīga un objektīva, tad tajā motorā jau parādās sprunguļi. Un tā ir liela, liela bīstamība. Ja. Un tad nākamais, protams, ka pamattiesība hartas 47. Pants, kura kodolā, ja jūs skatīsieties, ilasīsiet tātad skaidrojums pamattiesības, oficiālo faktiski skaidrojumu, tad jūs redzēsiet, ka 47. Pants pārņem visu tātad Eiropas cilvēku tiesību konvencijas 6. Pantu un tiesas judikatūru. Tas tvērums ir tikpat milzīgs, kā Mārtiņš tikko stāstīja,
jo visas tie nolēmumi, kas ir absolūtais vairākums, ir tajā tvērumā iekšā, ko jūs pašreiz šeit varat izlasīt. Nu, lūk, un līdz ar to gan Islandes Astracona lieta, kuru mēs izmantojam, skaidrojot 47. pantu, tā kā viņš ierakstās konkrētajā stāstā, gan arī tātad Polijas pēdējie šie nolēmumi, par kuriem mēs tikko dzirdējām, viņi ir Eiropas Savienības tiesību elements. Ja? Nu, lūk, un ko tas nozīmē šobrīd Eiropas Savienības tiesā? Es jau jums minēju tātad Open Bar ministērijumu lietu pirmajā daļā, kur, protams, pie situācijas, kad Eiropas Savienības tiesa ir arī konstatējusi to, ka saucamā augstākās tiesas disciplināra palāte, ja, kuru izveidoja pēc reformas, ka tā neatbilst tātad Eiropas Savienības pamattiesību hartas 47. Pantam, ņemot vērā to, kā viņi ir veidota reformu iespaidā. Mēs arī esam konstatējuši to, ka nu, vairāk ir tādos individuālos gadījumos saistībā ar konkrētiem tiesnešiem, kas tā vai citādi ir vienas kompānijas, piemēram, procesā iesaistīti, ja, vai arī individuālas personas procesā iesaistīti, ka tur no sprieduma var nolasīt, ka Eiropas Savienības tiesai atkal ir šaubas attiecībā uz šo tiesnešu, piemēram, ja, nominēšanas un iecelšanas procesu. Un ir 47. panta problemātika, tātad tas viss ir ienācis Savienības tiesībās, interpretējot 47. pantu saistībā ar piemērojamo direktīvu vai regulu, kas nu kurā strīdā konkrētā nacionālajā līmenī parādās. Tā kā tā judikatūra iet paralēli abām divām tiesām. Protams, ka vislielākais nu, spēks ir pārkāpuma procedūras ietvaros, kurā attiecīgi un arī tajā, ka Eiropas Savienības tiesa tomēr ir piespriedusi milzīgas, jāsaka, soda naudas attiecībā uz Poliju par spriedumu neizpildi. Līdz ar to tas finanšu elements nešaubīgi ir milzīgi, viņš ir ļoti iedarbīgs attiecībā uz to, vai valsts ievēro vai neievēro Eiropas Savienības tiesības. Līdz ar to Eiropas Savienībai vēl ir šis aspekts, kas nāk klāt, proti iedarbošanās caur finanšu sodiem vai finanšu nepiešķiršanu Polijai. Ja? To es arī minēju. Bet kas šobrīd ir tāds lielākais izaicinājums, kā es teicu, ir visdrīzākais ir konkrēti individuāli gadījumi Eiropas Savienības pilsoņu tiesība aizsardzība, jo ja mums nedarbojās Eiropas apcietinājuma orderis, jo mēs nezinām, vai mēs varam nodot cilvēku atpakaļ, tad tas ir arī jādomā ir par cietušo tiesībām. Ja, par ko ļoti bieži aizmirst. Ja mēs nevaram, neesam pārliecināti, vai mēs varam tātad atzīt spriedumus, sprieduma atzīšana, kas ir vēl viens tātad fundamentāls elements, ja, Eiropas Savienības sistēmas vai ne ietvaros. Tās ir divas jomas, uz kurām pašreiz atstāja iespaidu visi nolēmumi, kas ir pieņemts saistībā ar Polijas tiesu sistēmas stāvokli. Kā es teicu, tad tas domino efekts, protams, viņš aiziet ja, uz tām citām jomām. Nu, lūk, un tagad nākamais jautājums, kurš mums pašreiz ir, es daudz neko neteikšu, es vienkārši pateikšu, ka mums ir tātad, jā, būs publiskā sēde. Es varu tikai aicināt, ka lielās palātas, tātad publiskās sēdes tiek, ir pieejamas video translācijā ar nelielu nobīdi, bet tajā pašā dienā. Un mēs skatīsim lietu tieši par to,
vai gadījumā, ja pie mums ir vērsies, pamatojoties uz 267. pantu, tāds Polijas tiesnesis, kurš ir tagad apstiprināts pēc visām šīm reformām, ko tiesai ar to darīt, īpaši ņemot vērā to, ko jūs dzirdējāt pašreiz, ko ECT ir pateikusi. Un līdz ar to man varbūt tas viedoklis, nu es viņu nepaudīšu tik vai tā, bet tas lielais jautājums, kas ir Eiropas Savienības ietvaros, es teiktu arī Eiropas cilvēktiesību tiesas ietvaros, vai tiešām ir jāpazaudē jebkuras dialoga iespējas. Tas ir tas lielais jautājums. Es vairāk neko neteikšu par šo, bet lai jūs saprotat, kā tā schēma mums sakārtojās. Paldies. Un ar šo es arī dodu augstākās tiesas priekšsēdētājiem vārdu. Paldies. Labdien, klātesošie un tie, kas skatās attālināti. Jā, tiesības uz taisnīgu tiesu, es nestāstīšu abas patiesības, visi saprot, ko tas nozīmē un cik svarīgas tās ir vienā mūsdienu demokrātiskā sabiedrībā. Jā, runājot par Poliju, es tiešām biju pats Polijā 19. Gadā, tikos ar poļu kolēģiem, augstākās tiesas tiesnešiem. Un tas bija apmēram tas laiks, kad nu pat tikko gandrīz viss bija sācis, kaut kāds gads bija šķiet pagājis vai divi gadi. Un viss vēl bija procesā, bet vēl nebija tik traki kā 19. 20. Gadā. Un patiesību sakot, lai cik tas cieniski varbūt izklausītos, bet mums jāsaka paldies poļiem, ja, poļu valdībai, poļu ministram, ka viņi par nodemonstrēja, kā vienā tādā plānotā, hrestomātiski tādā izstrādātā veidā pārņemt visu valsts varu likumdevē un izpildvaras rokās. Faktiski valsts apvērsums būtībā varētu teikt. Ja. Pa priekš neutralizē konstitucionālo tiesu, ja, ieceļot tādus tiesnešus, kas, kā saka, kalpo noteiktam politiskajam spektram, līdz ar to pazūd iespēja vispār kādam vērsties, pazūd nevis iespēja, bet jēga pazūd jēga vērsties konstitucionālajā tiesā, lai aizsargātu kaut kādas pamattiesības, ko neakceptē valdošais politiskais grupējums. Nākamais solis ir pārņemt tiesnešu atlases procedūru, tātad caur tieslietu padomes pārņemšanu, tas, ko Mārtiņš stāstīja, kad ko arī Eiropas cilvēktiesību tiesa ir konstatējusi. Un tad, kad atlase ir pārņemta, ir skaidrs, ka tiesnešu amatos nonāk tikai cilvēki, kuri ir derīgi valdošajam režīmam. Nu, un tālāk faktiski. Un trešais posms ir attiecīgi tikšana vaļā no tiem, kuri pretojas, caur disciplināru atbildības mehānismu ieviešanu, kurš kalpo tad atkal tā paša politiskā režīma pārstāvjiem. Trīs secīgi soļi, ļoti, ļoti gudri, ļoti, ļoti hrestomātiski, bet ļoti labi, ka mēs to redzam. Es nevaru teikt, ka Latvijā, pasarg Dievs, nekas tāds šobrīd nenotiek, un ir epizodiski gadījumi, kad rodas kaut kādas domstarpības un incidentes, tā teiktu, starp tiesuvaru un likumdevēju vai tiesuvaru un izpildvaru. Jā, bet tie arī saistās ar tiesnešu atlases procedūrām. Jā, droši vien vēl visiem varētu būt atmiņā svaigs tas gadījums, kad bijušo satversmes tiesas priekšsēdētāja parlaments Saima neapstiprināja augstākās tiesas tiesneša amatā, motivējot to atklātā tekstā ar
satversmes tiesas spriedu, ar nepatiku pret satversmes tiesas spriedumiem. Ja, kas būtībā nozīmē, ka parlaments ir mēģina cenzēt, ja, cenzēt tiesnešu darbu. Ja, tiesnešu darbu, izejot no tā, kādas spriedumas viņi ir taisījuši. It kā viens gadījums, vai ne? Nu, labi, izolēts gadījums, bet pietiek ar vienu šādu gadījumu, lai sabiedrība redzētu, ka parlaments spēj, pirmkārt spēj, un otrkārt ir gatavs šādus instrumentus izmantot. Un tad rodas jautājums, cik daudz var uzticēties sabiedrība tiesu sistēmai, pār kuru parlamentam ir šāda vara. Tātad par tiesu sistēmu, kurā tiesnešus apstiprina parlaments, un kurš var vērtēt šā tiesneša spriedumus, konkrētus spriedumus, un ar savu nepatiku pret vienu vai otru konkrētu spriedumu motivēt savu balsojumu. Vislielākā problēma pat ir varbūt nevis ar šo vienu individuālo gadījumu, bet ar tām sekām, kādas tas atstāja uz tiesu sistēmu kopumā. Jo mums saskaņā ar likumu par tiesu varu, tiesnešus apstiprina sākotnēji Saeimu uz 3 gadiem un pēc 3 gadiem pārapstiprina. Un tad ir jautājums, cik sabiedrība var uzticēties šiem sākotnēji apstiprinātajiem tiesnešiem, zinot, ka pēc 3 gadiem viņus Saeima vērtēs vēlreiz un iespējams vērtēs caur šādu pašu prizmu, kā viņi vērtēs atversmes tiesas priekšsēdētāju bijušo. Ja? Un tagad paskatieties, mums ir vesela tiesa, ekonomisko lietu tiesa, kura sastāv tikai no šādiem tiesnešiem. Kura skata politiski jūtīgas lietas, naudas atmazgāšana, komerclietas, tur, kur grozās liela nauda, bieži vien ir saikna ar politiku. Ja, un kas notiks, ja kādam Saeimā nepatiks viena vai otra ekonomisko lietu tiesas tiesneša viens vai otrs spriedums? Kas notiks pēc 1,5 gada, kad viņus pārapstiprinās? Nu, lūk, tā ir tā ietekme, ko tiesu... Kā saka, tiesneša atlases kārtība, ka kāda ietekme atstāja uz tiesas neatkarību un uz sabiedrības uztveri par tiesas neatkarību. Šobrīd, starp citu, es tagad arī nāku tieši pie jums no Latvijas tiesnešu biedrības kopsapulces, kur tēma ir tieši par tiesnešu atlasi un tiesneša karjeru. Tātad tiesnešu karjeru un tiesnešu atlasi. Jo parādīja pirmie konkursi, kas tika organizēti pēc jaunās atlases kārtības no rajona uz apgabalu tiesām, ka ir zināma neapmierinātība tiesnešos, kad ne visi tiek un ka ir mainījušies spēles noteikumi un ka kritēriji kļuvuši daudz skarbāki no iekļūšanai apgabalu tiesā. Bet tas ir atkal medaļas otra puse. Ja. Tātad ne tikai politiķi var ietekmēt šo tiesu neatkarību, arī paši tiesneši var ietekmēt savā ziņā, jo tiesnešu pašpārvalde, tiesnešu kvalifikācijas kolēģi ir tiesnešu, kā saka, iekšējais pašpārvaldes orgāns. Un tas arī būtībā var ietekmēt šo tiesu neatkarību, un arī ietekme līdz ar to uz cilvēktiesību realizāciju var ietekmēt visnotaļ negatīvi. Tieslietu padomes nostāja veidojot šīs jaunās kārtības bija ļoti viennozīmīga, proti, ka sabiedrības interese uz profesionālu tiesu vienmēr pie visiem apstākļiem ir augstāka nekā individuāla tiesneša interese uz savas karjeras izaugsmu. Tas ir tās sarkanās līnijas, kas ir šobrīd atlases kārtībās iestrādātas, ja, un no kā tieslietu padome neatkāpsies. Un šobrīd mums notiek tāda iekšējā diskusija, ja, kur tad kā tad optimāli salāgot vienu ar otru. Bet sarkanās līnijas ir nospraustas attiecībā uz šo tiesu neatkarību. Un tiesībām staisnīgi tiesa, drīzāk tā. Un starp citu, te es arī gribēju pieminēt vienu cilvēku tiesību tiesas spriedumu, kas būtībā
akceptē, nevis akceptē, bet apstiprina to šā brīža tieslietu padomes uzņemto kursu. Tas ir 20. Gada 1. Decembra spriedums Islandes lietā pret Islandi, kur Astratsons pret Islandi, laikam, ja? Pret Islandi, kur ir noformulēti tiesnešu atlases tādi principi, kas būtībā, kam pilnībā atbilst tieslietu padomes izstrādātās metodes un atlases kārtība, proti, ka tiesnešus jāizvēlas noteiktā procedūrā, tātad jābūt skaidrai procedūrai, otrkārt jāvērtē pēc būtības, nevis pēc formāliem kritērijiem, bet pēc būtības. Jo, piemēram, cilvēks var nostrādāt 15 gadus kaut kādā amatā, bet tas nenozīmē, ka viņš ir labs speciālists. Jā. Gadu skaits nenozīmē neko, jo gadu gaitā cilvēks var gan attīstīties, gan stāvēt uz vietas, gan, diemžēl, arī iet uz leju. Jā. Dzīve ir dažāda, un tāpēc arī šī mūsu atlases procedūra balstās uz cilvēka visu kritēriju, gan profesionālo, gan sociālo, gan individuālo kompetenču un īpašību izvērtējumu konkrētajā brīdī, izejot no konkrētajām tiesu sistēmas vajadzībām, sabiedrības vajadzībām. Ja, kad jānonāk labākajiem juristiem, lai nodrošinātu tiesības taisnīgu tiesu, tiesneša amatā drīkst nonāk tikai labākie juristi, un kas arī no šī paša cilvēka tiesību tiesas sprieduma izriet, ir tā melns uz balta pateikts, jo augstāka instance, jo augstākas prasības. Un tas ir tajās mūsu kārtībās arī iekšā. Tā ka šobrīd redzēsim, kā mums attīstīsies tā kā saka, varas dalīšana attiecībās ar jauno Saeimu, ar jauno valdību. Bet jā, iepriekš šis te gadījums ļoti skaidri nodemonstrē, ka var būt problēmas, pašreizējā Latvijas politiskajā kultūrā, tādā kādā tā ir šobrīd, nav izslēgta gadījumi, ja, kad tiesneši izvēlēši iecelšana amatā var notikt uz kaut kādu individuālo tādu preferenču neskaidru un pat antikonstitucionālu kritēriju bāzi, ja, jo būtībā tiesneša sodīšana par viņa spriedumiem, ja, nu, liedzot viņam turpmāku karjeru, tas manā skatījumā ir pretrunā ar satversmi. Tas tāds vispārīgs pārskats par to, kas šobrīd notiek, kādas aktualitātes un ko mēs darām jautājumā par tiesības taisnīgu tiesu nodrošināšanā. Paldies. Paldies augstākās tiesas priekšsēdētājam, paldies Eiropas cilvēktiesību tiesnesim. Es pie šī varētu sasaistīt ar manis norādīto RS nolēmumu, kas nāca no Rumānijas tiesu sistēmas. Un tikai papildināt, ka Rumānijā bija izveidojusies tāda situācija, ka vispārējās jurisdikcijas tiesai nebija iespējams piemērot Eiropas vienības tiesību aktu, jo konstitucionālā tiesa bija pateikusi, ka nacionālais tiesību akts atbilst konstitūcijai un Eiropas Savienības tiesībām, un vispārējās jurisdikcijas tiesai nav tiesības šo interpretāciju apstrīdēt konstitucionālās tiesas. Ko tas nozīmē? Ka vispārējā tiesa nedrīkstēja pat griezties pēc skaidrojuma Eiropas Savienības tiesā atbilstoši prejudiciālai procedūrai, un par to draudēja disciplinārā atbildība, ja vērstos pretēji konstitucionālās tiesas nolēmumam Eiropas Savienības tiesā. Par to ir RS nolēmums. Ja? Un tas, ko mēs pateicām, ka papildus, ko jau mēs dzirdējām no kolēģiem, Eiropas Savienības tiesībās, tātad nedrīkst, tas vienkārši ir absurds, ja veidojās disciplinārā atbildība par 267. Panta noteiktajā tiesību īstenošanu, ja, no tiesu puses par to nedrīkst būt nekāda disciplinārā atbildība.
Un, protams, ka ir jānodrošina savienības tiesību pārākuma princips, un to var nodrošināt, un ir tiesības nodrošināt visām tiesām, kā nu konkrētais jautājums rodās, ja, un konstitucionālai tiesai nav monopols šajā gadījumā. Bet tas, kas bija interesanti, mēs tomēr šajā lietā, mēs tomēr neizslēdzām iespēju, ka, un tur ir rakstīts tā nolēmumā, ka absolūti ekstrēmos gadījumos var iestāties disciplinārā atbildība arī par to, ko tiesnesis ir spriedumā izdarījis. Jo, protams, tā doma ir, ka varbūt tāda patvaļa tiesas nolēmumā, ka par to gan var būt. Un līdz ar to no Eiropas Savienības tiesību viedokļa šāds instruments nav izslēgts. Ja? Bet nu, tur jābūt acīmredzamai, man jāsaka, tā tiesneša nekompetencei vai patvaļai. Par šo, tā es gribēju pieminēt, es arī šo instrumentu esmu salīdzinoši nesen izmantojuši, ar šogad vēl, kad ierosināju disciplināru lietu pret vienu tiesnesi par nemotivētu lēmumu. Jā. Par nemotivētu lēmumu, kas vispār bija neredzēts kāzus tiesnešu starpā, jo pastāvēja tāds nepamatots un vispārējais uzskats, ka par vienalga, ko tu raksti nolēmumā, par to sodīt nevar. Bet konkrētajā gadījumā tiešām bija situācija, kad nolēmumā nebija neviena, pilnīgi neviena argumenta pēc būtības. Bija pāris citāti no doktrīnas, kaut kādi tiesnesi paši tādi teorētiski, hipotētiski apsvērumi, bet no pieteikumā minētajiem faktiskajiem apstākļiem runa bija par prasības nodrošinājumu pirms prasības celšanas civil lietā. Neviens no pieteikumā minētajiem faktiskajiem apstākļiem nebija izvērtēts, un vienkārši tiesnesi beigās pasaka noraidīt, tiesa uzskata, ka jānoraida, punkts. Ja? Un tas ir nemotivēts spriedums, jo tas ir nolēmums. Nolēmumu nevar motivēt tikai ar atsaucu uz doktrīnu un tikai ar tiesnesa personisko viedokli. Ja? Tā ka tas arī sāk ieiet Latvijā, un es ceru, ka tiesneši no tā mācīsies. Jā, nu tā tas arī bija domāts, kaut kas acīm redzams, jo, protams, tiesas sistēmā domājot par vairāku pakāpes tiesām, tad ir pēc būtības principā jau tās kļūdas tiek novērstas eventuāli, bet nu, šādos gadījumos mēs arī atstājām tās iespējas vaļā, saprotot, ka diemžēl tā tas var notikt. Šobrīd ir pienācis tāds mirklīts dažiem jautājumiem un komentāriem, pirms mēs tātad turpinām ar cilvēktiesību grāmatas lasījumu. Jā, es jau redzu, ka Arvīdam ir jautājums. Par sapņiem. Var jau būt, ka to labas pārvaldības pātadziņu es nosapņoju pārāk tālu, bet es redzu tuvāku sapni par Polijas dzimšanas tādām briešanas problēmām, jo Polija strauja veidojas kā trešais lielais Eiropas Savienības centrs, un tad tur dabiskas augšanas grūtības kaut kā izpauž tajā. Bet man tomēr gribētos šajā otrajā daļā sapņot par Latviju, un mēs runājam par tiesībām uz taisnīgu tiesu, to īsteno, mēs sakam, neatkarīgi, vai varam lietot citus vārdus, bet tiesu vara. Un tad jautājums, cik kājas ir šai tiesa varai. Neapšaubāmi tas nozīmē taisnīgas procedūras, kuras saskata problēmas, ka mums šīs procedūras ir ļoti kazuistiskas, kur tiesnesim atstātas mazas manevra iespējas, bet nu, tāda ir tradīcija, kas nāk te jau paaudzēm ilgi, bet varbūt kaut kādā veidā var mēģināt to tradīciju mainīt. Tad otra kāja personāla politika, par ko runā visvairāk, jo tas sāp, sākot ar atlases procedūrām vai neatlases disciplināru lietas, mazāk runā par tālāku izglītību, mazāk runā par novērtējumu, jo ne tikai personība var attīstīties vai degradēties, bet arī tas, ko mēs saucam par prasmēm. Un nu, tad ir jāatrod kaut kāda izeja,
bez galīgā risinājuma, vēl kaut kādu izēju, kur pielietot šī prasmes, pielietot tik, cik viņas ir, bet tiesu varā izmantot. Tātad personāla politika otra kāja, bet vēl viena kāja ir tāda, pie kuras mēs esam pieraduši, pie tās esošās jocīgās kārtības, kas faktiski mums nāk no padomju laikiem līdzi. Nu, piemēram, prokuratūra ir valsts iestāde, kura ir, nu, pilnīgi patstāvīgi institucionāli. Ja, ģenerāla prokurors vienlaikus arī ir šīs struktūras administratīvais vadītājs. Savukārt tiesas mums joprojām tradicionāli ir tieslietu ministrijas padotības iestādes, kas pats par sevi apgrūtina kaut kādu vienotu kārtību vai vienotu standārdu. Ir skaidrs, ka to vajadzētu uzņemties. Un tagad jautājums, kam? Pieņemsim, ka mēs tiekam pie ļoti saprātīga tieslietu ministra, kurš gatavs ir tiesu varai iedot kaut kādas garantijas nākotnē, lai izvarītos no līdzīgām augšanas grūtībām kā Polijā. Kas varētu būt šīs garantijas? Tiesa administrācijas padotība, tiesu rajona apgabala, nu, pirmās un otrās instances tiesu institucionālā padotība. Kam? Tieslietu padomei, kas būtu tāds topošs konstitūts, briestošs, bet vēl nenobriedzis, vai augstākai tiesai. Un tad faktiski ASV modelis, kas ir no 38. Gada, ka augstākās tiesas, nu, mēs sakam priekšēdētājs, bet faktiski viņš ir ASV augstākais tiesnes. Jā. Tā kā jautājums pirmām kārtām ir Strupiša kungam, kā viņš redz šo institucionālo padotību, un ja sāk ņemt pie sevis kaut ko, tad bez tiesas administrācijas tiesām palīdzības administrāciju, notāru darbu, uzraudzību tiesas izpildītājs, nu, kur būs tā robeža, kur apstāsies. Un tādām retorisks jautājums par to kāju skaitu ir ceturtā kāja, tā ir fiskālā kāja. Nu, vai vispār ir kaut kāda izeja no situācijas, ka tiesu varas finansējums ir kaut cik pienācīgs? Jo naudas vienmēr trūks, politiķiem vienmēr citas vajadzības ir aktuālākas. Kā šo jautājumu principi atrisināt, visuzreiz var pateikt savu tādu pirmu atbildi. Nu, nāksies nostiprināt procentu tāpat kā militārai aizsardzībai. Tikai tieši tādas pašas problēmas ir sabiedriskajiem medijiem, tieši tādas pašas problēmas ir izglītībai. Un tad jautājums, vai visu budžets mums jau būs iepriekš sadalīts ar noteiktiem procentiem? Laikam jau nē. Vai ir kaut kas, ko jūs redzat, ko varētu darīt? Tātad Strupiša kungam, cik daudz ņems pie sevis, un tad jautājums, vai tā būs tieslietu padoma vai augstākā tiesa. Ziemeles kundzei, kur ņemt naudu? Paldies par jautājumu. Jā, tas šobrīd tieslietu padomas stratēģijā, kas ir līdz 2024. gadam, ir ierakstīts viens punkts, ka ir plānots, tātad tieslietu padome virzās uz to, virza tiesu sistēmu uz to, ka šai te tiesu organizatoriskai apkalpošanai un fiskālajai apkalpošanai ir jāpāriet tieslietu padomes pārziņā. Jo tiešām tas šobrīd pašreizējā sistēma sagādā gan organizatoriskas problēmas, jo būtībā tas faktors, ka tas, ko es devēju par ministra nejaušības faktoru, ja, jo atkarībā no tā ik pa laikam nomainās ministrs, viņi var mainīties pat pie nestabilas valdības pat vairākas reizes gadā, ja, un tad no katra ir kaut kādas pārmaiņas un vēsmas nesaprotamas un citas prioritātes un tā tālāk, ja. Un tiesu sistēmai tas galīgi neder, jo tiesu sistēma ir viskonservatīvākā valsts, un tādēļ tie ir jābūt, jo likums ir konservatīvs, kārtība ir jābūt, pēctecībai jābūt. Nevar tā, ka ik pa 4 gadiem vai 2 vai 3 tiek totāli nomainīti kaut kādi fundamentāli principi. Tā, ka tas jau šobrīd ir iekšā un uz to mēs ejam. Šis bija viens no mūsu tādiem
teiksim, nu, neteiksim sāpju punktiem, bet jautājumiem, kurš radīja stipras domstarpības ar tieslietu ministru, ja, iepriekš, nu, raudzīsimies, vai jaunā valdība neraudzīsies uz tiesu varu kā uz līdzvērtīgu partneri, ja, kā tam arī būtu jābūt, jo visiem zināms, ka tiesu vara ir viena no trijām valsts varām, un tas, ka to dēvē pa trešo, tas nenozīmē, ka viņa ir trešā apakšējā, viņa ir trešā, viena līmeņa, visa vara valstī ir viena līmeņa, jautājums tikai par to horizontāli, ja, kur horizontāli viņa atrodas. Par finansēm, Ineta dos finanses, jā. Divos vārdos es iezīmēšu varbūt perspektīvu redzēt. Ir, manuprāt, tā problēma slēpjas tajā, ka ir... Pirmām kārtām ir jāsaprot prioritātes, jo bez tiesiskās kārtības, bez normālas tiesu sistēmas, prokuratūras, izmeklēšanas sistēmas, muitas, nodokļu administrācijas, bez tā visa nebūtu, bet centrālais tomēr es teiktu ir galu galā tiesa, jo tiesa ir tā, kura tos likumus piemēro, bez šī nebūs ne naudas, ne izglītībai, un tālāk var nemaz neskatīties. Jautājums ir par prioritāti. Tieslietas ir valsts prioritāte numur viens, es teiktu. Nu, protams, ir likumdošanas, arī likumdošana jānodarbojas ar savām lietām, un tā arī ir prioritāte numur viens. Būtībā mums ir trīs prioritātes numur viens, likumdošana, tiesu vara un izpildvara, kur pamat funkcijas tiek veiktas. Bet, ja nebūs normāla tiesu vara, nebūs ne investīciju, ne nodokļu, ne izglītības, ne zinātnes, tālāk nav ko nemaz skatīties. Ja? Tad, kad es kļuvu par augstākās tiesas priekšsēdētāju, tā kā man iecēla pirms diviem gadiem, viens no maniem pirmajiem pasākumiem bija uzaicināt valsts augstākās amatpersonas uz vienu pasākumu. Ineta tur bija laikam, jā, bija. Satversmes tiesas priekšsēdētāja. Un publiski, tā bija lampa, es publiski visiem uzdevu jautājumu, vai mēs varam tagad visi kopā vienoties, ka tiesiskums ir prioritāte numur viens valstī. Visi teica jā. Nu, diemžēl mums bija tāda problēma, ka jā, tur bija premjers, bet tieslietu ministrs nebija no premjera partijas, kas radīja mums zināmas, teiksim, varbūt grūtības šo premjera atziņu realizēt dzīvē. Nu, redzēsim, kā mums ies ar jauno valdību. Ja? Bet tā atziņa, ka tiesiskums ir prioritāte numur viens, tā izskanēja publiski. Jā, es atbildēšu uz Arvīda jautājumu. Nu, man liekas, gala beigās vai pašā sākumā, nezinu, kur to ielikt, prioritāte, absolūtā prioritāte ir cilvēks. Katrs Latvijas iedzīvotājs. Un ja orientējoties uz katra cilvēka tiesībām, tāpēc arī mums ir šī gadējā konference. Mēs pēc tam jau tālāk šķetinām, kā jāfunkcionē ir valsts mehānismam, tad tur arī tā nauda atrodas. Taisnība ir priekšsēdētājiem, ka tas ir stāsts par prioritātes definēšanu. Es teiktu, katrs Latvijas iedzīvotājs, vienalga, kurā Latvijas stūrītī. Un tad vispārējais ir sakārtot valsts mehānismu funkcionēšana atbilstoši šai prioritātei. Nevis viena grupējuma interesēm, otra grupējuma interesēm, vēl kaut kādām, bet sakārtot valsts pārvaldi, jā, tā, lai viņa būtu pēc maksimāli orientēta uz šo prioritāti, optimāla un efektīva. Un tur, ņemot vērā arī nu, kopējo Eiropas Savienības finanšu mehānismu, kā tas funkcionē, nauda ir. Jautājums ir, cik viņu atbilstoši šiem principiem, kā viņu liek lietā. Tas ir tas jautājums. Un tas, ka to var darīt daudz prātīgāk,
par to vispār man nav ne mazāko šaubu. Līdz ar to viņa ir, jā, viņa ir jāsakārto viņas pielietojamība atbilstoši šai prioritātei, kas ir cilvēks. Jā, ir vispār arī kaut kas. Nu jā, tās šūnas tur darbojās, viņas prasa kaut kādas vai ne lietas. Bet šajā brīdī tad prioritāte ir cilvēks, un no tā ir jāšķitina viss, kā tas darbojās. Es šajā brīdī teikšu paldies šim ieskatam, jums sniegtajam ieskatam tiešām aktualitātei arī nu, numur viens, mums ir vairākas numur viens aktualitātes Latvijā un Eiropā, kas ir šajā gadījumā tiesu vara, tās loma un līdzsvara nodrošināšana, kas tai jāveic attiecībā uz likumdošanas un izpildu varu. Un cilvēktiesību konferences noslēgumā mēs pārējasim uz otrā papildinātā izdevuma cilvēktiesības pasaulē un Latvijā lasījumu. Tas varbūt varētu noņemt zināmu smagumu, ko visi šodien paceltie jautājumi ir radījuši, acīm redzot ja, uz mūsu pleciem un mūsu galvās. Es teikšu lielu paldies augstākās tiesas priekšsēdētājiem par iespēju izrauties no visām sarunām un piedalīties arī šajā mūsu sarunā. Un es aicināšu vēl vienu autoru, kas man šobrīd ir šeit auditorijā, Luspali, mums pievienoties uz cilvēktiesību grāmatas lasējumu. Ja?